Ai, sveicināts, mīļās dāmas! Ja runājam par stiprām sievietēm, tad Latvija patiesi ir stipro sieviešu zeme. Vīrietim dažkārt pat liekas, ka te īsti nav ko darīt. Dāmas pašas tiks galā. Bet tā īsti nav. Vīriešiem ir jāmācās vērtēt, novērtēt un cienīt un mīlēt dāmas spēks. Pirmā sieviete, pirmā stiprā sieviete, ko es savā mūžā satiku, bija mana mamma. Tad, kad es vēl biju viņas vēderā, viņa rakstīja savu doktora darbu, un viņa reizēm mēdz jokot, ka es esmu sācis nodarboties ar filozofiju, vēl pirms esmu nācis pasaulē. Es nevaru iedomāties neko grūtāku, kā rakstīt doktora darbu, tāpēc, ka stāvoklī nekad neesmu bijis. Manai mammai izdevās savienot abus, un kad es viņai jautāju, kā tu ar to visu tik galā? Viņa teica, man jau īsti nebija izējis. Termiņa spieda, un tas darbs bija jādara. Tā sagadījās, ka viņas darbu vadītājs, laikam īsti neticēja tam, ka viņa to var izdarīt, viņš viņai īpaši nepalīdzēja, pabeigt to darbu arī īpaši lasīt negribēja. Sanāca tā, ka lai dabūtu parakstu papīram, kas vajadzīgs, lai iesniegtu šo darbu no aizstāvēšanai, viņai nācās viņu ķert pie vīriešu tualetes. Nu, kamēr neparakstīs, ārā netiks. Mamma ir daudz tādu stāstu, bet šis stāsts man raisa tāds divējādi sajūtas. No vienas puses, es šausmīgi lepojos ar to, ka viņi to izdarīja. No otras puses, šis stāsts parāda, ka bieži vienai stipras sievietes stāv vīrieša bezatbildība vai pat nodevība. Tas ir tas, kas liek viņām kļūt stiprām, tā pa īstam stiprām. Tad, kad mēs skatāmies uz stiprām sievietēm, nu, kas tad viņas raksturo? No vīriešu perspektīvas liekas, ar ko tad viņu vispār var piesaistīt uzmanību šādas sievietes? Nu, mašīna viņai ir varbūt pat labāka par tavējo. Dzīvoklis viņai ir, veselnīca arī. Pusi pasaules viņa ir apceļojusi, viņa zina 5 valodas. Viņa nevar pārsteigt nedzer naudu, nedzer eksotiku. Viņa brīnišķīgi ar visu pati tiek galā. Kā jokoja aktrise Sharon Stone, meitenes, mēs paši esam kļuvuši par tiem superīgiem puišiem, kurus kādreiz jaunībā gribējām aprecēt. Arī liek domāt. Ko tad sieviete var gribēt? Šāda stipra sieviete. Nu, pirmkārt, viņa grib blakus vīrieti, kas ir līdzvērtīgs intelektuālā un arī jutekliskā ziņā. Viņa vēlas kādu, kurš spēj novērtēt viņas nepieciešamību pēc brīvības, viņas enerģiju, viņas jaudu. Tad ir kāds, ar kuru viņa var satikties, tad, kad viņa pati grib. Vispār ir tādi vīrieši pasaulē. Varbūt, ka es runāju par kaķi. Un redz, ar kaķi ir vienkārši. Ieliek ēdienu bļodiņā, blakus ielē alu. Vai ir vīrieti, jā? Ir jau daži tādi vīriešu modeļi, kam tieši tik vienkārši tā eksistence. Galvenais, lai ir ko ēst un dzert. Jā, bet kad vīrietis dzird vārdu stiprā sieviete, nu, kādas asociācijas viņam rodās? Un tādas ir, es to apkopoju tādos 4 punktos. Pirmkārt, viņš dzird, aha, viņa pati par sevi parūpēsies. Tas nozīmē, ka es varēšu atslābt. Man ir darīšana ar stipru sievieti, viņa ar visu tiek galā. Pretēji priekšstatam, kā vīrieši vēlās ar sievietēm konkurēt. Īstenībā nemaz netik ļoti. Vīrieši vēlās konkurēt ar citiem vīriešiem. Tur sākās, jā, tā. Gandrīz instinktīvā vēlme pārspēt otru tēviņu. Bet ar sievietēm nē. Patiesībā viņam diezgan ērti, ja sieviete ir tā stiprākā. Otrs punkts, kur sievietes iespējams sevi mazliet aplaupa, ir tas, ka stipra sieviete, viņai kā nav vajadzīgas šīs rūpes un līdzjūtība. Un vīrieši patiesībā būtu gatavi dāvāt šo emocionālo atbalstu. Viņi ir gatavi dot šo sirsnīgumu, bet tur jau nav kas ņem.
Jo paņemt rūpes un līdzjūtību, tas nozīmē parādīt, ka tev to vajag. Un tā jau it kā ir tā vājo cilvēku darīšana. Nu, tos vajag, lai žēlo, lai paglauda, lai samīļo. Trešais punkts. It kā šiet stipri cilvēki, viņiem vajadzētu būt tādiem mierīgiem, kā kalnam, stāvēt, ne par ko nesatraukties. Patiesībā ir otrādi. Stipri cilvēki ar dzīvi neapmierināti un pikti. Un tas ir tāpēc, ka stipram cilvēkam ir atņemts viens no Latvijas no tādiem pareizākajiem un lielākiem hobijiem. Viņi nevar skaļi žēloties par dzīvi. Ja tu esi stiprs, tad taču nevar vaimanāt. Tev šis prieks izpaliek. Tev ir jābūt stipram. Nu, un ja tas viss jātur iekšā, tad tās dusmas tur ir neizbēgamas. Un ceturtais punkts. Tad, kad tu esi stiprs, cilvēks sagaida, ka tu būsi stiprs ne tikai pats priekš sevis. Tu būsi stiprs arī priekš pārējiem. Un stipram cilvēkam jau liekas, nu, es te rādīšu savu spēku, un pie manis pievilksies tāda paša stipri, ja viņi redzēs, ha, te ir līdzvērtīgs. Nē. Bieži vien gadās, ka viens stiprais velk piecus vājos. To sauc par ģimeni. Jā, un tas pamatīgi bojā raksturu, un tas pamatīgi maina cilvēku. Un lai izskaidrotu, kā tas darbojās, vēlos jums izstāstīt kādu līdzību. Tā ir līdzība par sievieti pūķi un bruņinieku. Reiz sensenos laikos dzīvoja meitene, kur diezgan ātri saprata, ka viņa negrib būt vāja. It īpaši, ja viņa ir princese, tās apēd pirmās. Viņa zina, ka princeses parasti izbaro pūķiem. Nu tad lūk, viņa nosprieda, viņa būs stipra. Viņa arī pamanīja, ka tajā brīdī, kad viņa izsaka savus lūgumus maigā un pieklājīgā balsī, visi tos ignorē. Tāpēc viņa iemācījās runāt skaļi un dusmīgi. Viņa iemācījās rēkt. Un tad, ja neklaus uz rēcienu, viņa iemācījās spļaut uguni. Nu, tā kā viņa bija princese, viņas prasības pret dzīvi bija diezgan augstas. Un cilvēki zināja, ka jā, viņi sanikno šo princesu pūķi. Tad var gadīties, ka dažam labam nosils māja un vēl kādam citam nokodīs galvu. Cilvēki pamazām uzbūvēja sētu ap šīs te pūķu princeses namu un sāka rakstīt internetā anonīmus indīgus komentārus. Bet toties, ik pa trim dienām atveda pie šīs sētas kādu aunu, nu, lai tā princese tomēr neuzbruk ciemam. Pūķim netraucēja šī siena, jo tas pa šo laiku bija izaudzējis spārnus. Nu, negluži eņģeļa spārniņus, tāds ar baltām spāviņām. Bet nu tādas kā sikspārniem. Lielus un varams. Un tā nu pūķis tur dzīvoja aiz sienas un pēc kaut kā ilgojās. Un pienāca diena, kad pie sienas piebrauca bruņinieks. Un ieraudzījis, ka tur dzīvo pūķis, izslavētais pūķis, kurš te terorizē visu apkārtni jau kādu brīdi. Bruņinieks teica, es tevi izaicinu uz cīņu. Bet bija tā sagadījies, ka tajā dienā pūķim bija melanholisks garastāvoklis. Un pūķis teica, labāk rītā. Šokar izguļamies, rītā cīnīsimies. Bruņinieks piekrita. Un pūķim tas ļoti patika. Un te man jāsaka pāris vārdu par bruņinieku, kurš bija studējis psiholoģiju un zināja, ka pūķu tradicionālā kaita ir vientulība un mīlestības trūkums. Un piekrīto cīnīties otrā dienā, kad pūķis ir formā, bruņinieks parādīja kādu būtisku ideju. Viņam ir kodeks. Viņš prot atšķirt morāli pareizu rīcību no nepareizes. Viņš negrib izmantot otra vājumu pret viņu pašu. Viņš ir gatavs sagaidīt cienīgu pretinieku. Tā ir pirmā lieta, kas jāzina attiecībās ar stipriem cilvēkiem.
ir jānovērtē viņa spēks, pat tad, ja šis spēks reizēm mēdz būt destruktīvs. Otrā lieta, kas ļoti patika Pūķim princesei, ir tas, ka viņš bija līdzjūtīgs. Un otra lieta, kas raksturo šos stipros cilvēkus, ir tas, kā mēs izturamies pret tiem, kas ir vājāki par mums. Vai mēs spējam izrādīt iejūtību un līdzjūtību, ja mēs vienkārši bradājam viņiem pāri. Tā bija sagadījies, ka tagad viņiem abiem ir brīvs vakars. Bruņniekam bija pagadījusies somā līdzi vīna pudele, siera gabaliņš. Viņš piedāvāja vakaru pavadīt saviesīgi. Novilka bruņas. Puķa sieviete arī pārvērtās atpakaļ par sievieti. Nu tā tomēr ērtāk to vīnu dzert. Un vakaru viņi pavadīja sarunās par to, kā tas ir būt stipram, stiprākam par citiem. Kā tas ir, kad citi tevi par to nesaprot? Pūķis sieviete izstāstīja, ka viņa bija kādreiz vāja meitene, kur ļoti baidījās, ka pūķis viņu apēdīs un tieši tāpēc pārvērtās par pūķi. Bruņnieks stāstīja, ka viņš kādreiz bija tizls puika, kurš audzis bez tēva, kurš apbrīnojas bruņnieku spīdošās bruņās un tāpēc devies pasaulē, iemācījies bruņnieku mākslas un sācis darīt varoņdarbus. Vārds pa vārdam, izrādījās, ka viņiem ir ne tikai maigas dvēseles, bet arī karsti ķermeņi. Un tā sagadījās, ka šo nakti viņi pavadīja kopā. Un te, dārgās klausītājs, jums droši vien būs jautājums, vai viņiem bija seks? Bija. Es pat zinu kāds. Seksualitāte ir tas, kas palīdz mums atbrīvoties no savas ikdienas identitātes. Var runāt par to, ka mums ir seksuāla identitāte. Mēs esam mazliet citi šajā intīmajā saslēgumā ar otru. Tā ir ārkārtīgi atbrīvojoša, skaista pieredze. Tā ir pieredze, kur mēs varam ieraudzīt otru ne tikai viņa ķermeniskajā kailumā, bet arī dvēseliskajā atvērtībā. Tas ir veids, kā mēs dāvājam mīlestību caur ķermeni. Nu lūk, un tieši tāds arī bija viņu seks. Viņi dāvāja viens otram mīlestību un bija atvērti tā saņemšanai. Un šis apstākļis viņus abus mainīja. No rīta pamodušies viņi saprata, ka tā turpināt īsti vairs nevar, ka viņi grib tālāk ceļot kopā. Viņi savāca mantas, pūķa sieviete tā arī nepārvērtās par pūķi. Kaut kad vēlāk viņi dibināja uzņēmumu Uguns un Zobens, kur piedāvāja vai nu bruņinieka, vai nu pūķa pakalpojums atkarībā no tā, kas jums ciemam ir vajadzīgs. Bet tā jau ir pavisam cita pasaka, pavisam citam formam. Kāda ir šīs pasakas morāle? Pirmkārt, tad, kad mēs pārliecinam sevi par to, ka esam stipri cilvēki, mēs iemīlamies savā spēka pusē, bet mēs atstājam novārtā to otru. Redziet, sieviete pūķis jau tāpat palika tā mazā vājā meitene, kur viņa pati pat nebija samīļojusi. Tāpēc stipra cilvēka viena no vājām vietām ir tas, ka kaut kur viņā ir nesamīļots bērns. Otrs, tad, kad mēs noticam savam spēkam, mēs patiesībā vēlamies, lai atnāk kāds, kurš ne tikai novērtē mūs, bet spēj mūs izturēt. Un tur ir vajadzīgs bruņinieks. Un metafora bruņiniekam šajā gadījumā ir iniciēts vīrietis. Jo blakus stiprai sievietei nevar būt vājš vīrietis. Tās nav attiecības. Tā ir vienkārši maiturība. Šim spēcīgajam vīrietim ir jāspēj radīt intīmās, ievainojamās, maigās attiecību telpas robežas. Jo tikai tad mēs esam patiesi stipri,
kad iemācamies būt ievainojami. Kad novelkam bruņus un parādam, kas tad tur ir apakšā. Un tur apakšā ir traumas. Tur apakšā ir ievainojumi. Jo neviens nekļūst stiprs, nesaņemot zinām daudzam ievainojumu. Kā teica Bills Plotkins, mums ne tikai ir jāstrādā ar saviem ievainojumiem, bet jāļauj ievainojumiem strādāt ar mums, jāļauj šai ciešanu pieredzei būt jēgpilnai tā, lai tā mūs pārveidotu, lai mēs integrētu gan to pūķa pusi, gan to meitenes pusi. Tātad, pa īstam stipra sirds ir nevis tā, kas ir nocietinājusies aiz bruņām, aiz zvīņām, aiz visa, bet tā, kas ir vaļā. Tā, kas ir atvērta, joprojām atvērta gan priekam, gan bēdām. Visstiprākā ir tā sirds, kas joprojām pilna mīlestības. Un tad tās vairs nebūs attiecības starp stiprā cilvēka tēlu un mani. Jo tad, kad es esmu pieķēries stiprā cilvēka tēlam, es zaudēju sevi. Un man ir attiecības nevis ar otru, bet ar manu tēlu. Stiprs tu esi tad, kad tu atmeti savu tēlu. Paldies!